Ilona ir dvīņi, kuri mācās 4. Klasē, un viņi lasa ļoti slikti, nesot nekādas intereses to darīt, jo dzīvo tehnoloģiju pasaulē. Lasīt tehniski, jeb salikt vārdus un teikumus kopā viņi var, taču nav izpratnes un intereses par lasīto. Es domāju, ka tās ir mūsdienu tehnoloģijas. Bet nu, arī mūsdienu tehnoloģijas cenšos viņiem izziņas rakstīt, lai viņi vismaz lasa izziņu veidā, jo no tā mēs neizbeigsim nekur. Tagad Ilona dod viņiem aizstošāku literatūru, detektīvus, piedzīvojumu grāmatas. Tā ir liela problēma, lielais bubulis viņiem, bet nu, es cenšos lasīt viņu klātbūtnē, lai viņi redz mani ar grāmatu. Vīram cepur bija otrādi, ar dibenu uz leju. Pareizākā cepur bija pareizi kā pats vīrs ar dibenu uz leju. 5. Klases latviešu valodas un literatūras skolotāja Ginta Milgrāve novērojas, ka vienai trešdaļai klases ir grūtības ar lasīšanu. Bērni neizprot tekstu, nespēja noturēt uzmanību un trūkst arī motivācijas. Viens no iemesliem ir, protams, mūsu populārie telefoni, kuros viņi, kā teikt, pavada savu brīvo laiku un lasa to, kas ir tur, pareizāk sakot, nelasa neko. Un otrs, es domāju, ir ģimenes attieksme. Ja viņi neredz, ka vecāki mājās lasa vai ka vecāki viņus nemudina vai nelasa viņiem priekšā, tad rezultātā viņi arī neizjūt to vajadzību. Sākumskolas skolēniem problēmas ar lasīt prasmi redzams jau atnākot 1. Klasē. Līmenis atšķirs un pedagogiem nāks pielāgoties. Vecāks nevēlas mājās ar bērnu. Nu, teikšu tā, kašķi. Un, jo bērns noprotestē, ka viņš nevēlas lasīt, jo lasīt prasmi tas ir tehnikas arī dabas jautājums, kas ir jātrenē. Un nevis vienu dienu, bet tas ir ilgtermiņā un katru dienu vismaz ir jālas 20-30 minūtes. Skolotāji uzskata, viens no veidiem, kā bērns ieinteresēt lasīt, ir saprast, kādi grāmatu temati viņus patiesi interesē. Liepājas Azarkrasts sākumskolā, lai veicinātu bērnu interesi, bibliotekāri regulāri veido video materiālu, iepazīstinot ar jaunākajām daļliteratūras grāmatām. Garajos starpbrīžos, kad ir brīvs laiks, mēs skolotāji palaižam šo te video rullīti un bērni iepazīstas. Un tad viņi teica, ka šobrīd biblioteka tiek gāsta. Ja tā varētu teikt riņķī. Tieši radošums un individuāla pieeja, izmantojot arī jaunākās tehnoloģijas, ir viena no veiksmes atslēgām, uzskata Liepājas izglītības pārvalde. Viņi lasa. Jautājums ir, kādā formātā viņi lasa, kādā vidē viņi lasa. Tātad mēs varam, nu, teiksim tā, defektu veidot par efektu. Lai bērniem radītu interesi par grāmatām, vairākās Latvijas skolās katru gadu norisinās zibakcija Lasīt ir stilīgi, kad bērni lasa kopā un piedalās dažādās aktivitātēs, kā arī apmeklē bibliotekas rīkots pasākums. Anna Audara, Dāvids Biruls, Justs Kurvins, TV Kurzeme.